ausaistīt visiem tiem, kas stāv par tevi un valsti. Jo ilgu mūžu tēvu zemē un atdzimšanu tautai šeit, ko pastu saulē esi cēlis, jo saules mūžu Latvijai. Dāmas un kungi, Latvijas valsts hīna. Cīnījāties, centāties,
cēlāties no rītiem, veltījāt savas brīvdienas un dienas, ka citi bērni varētu darīt visu kaut ko, bet jūs veltījāt sevi tam, tai jomai, kurā esat, tā teikt, sevi atraduši un kurai sevi ziedoja. Es vēlējos ļoti pateikties vecākiem par to, ka atvedāt savus bērnus uz mūsu skolu, jo droši vien, ka pateicoties jums, viņš šeit šodien sēž un ja jūsu nebūtu arī mūsu skolas. Un, protams, es vēlos pateikties pedagogiem par to, ka mācījāt, audzinājāt, bijāt pacietīgi, izturīgi, devāt visu savu sirds siltumu, devāt visu to labāko, kas jums ir, lai mūsu zvaigznes šodien sēdētu uz šīs skatuves. Paldies! Dāmas un kungi, ar skaļiem aplausiem sagaidīsim Stīgu kvartetu Monto kopā ar Anniju, Arinu, Santu un Elfrīdu. Lūdzu!
pedagogi un mīlētie un lolotie absolventi. Man ir milzīgs un patiesis prieks apsveikt jūs šajā skaistajā dienā, kad Emīla Dārziņa mūzikas skolu absolvē 19 brīnišķīgi, skaisti, gudri, talantīgi cilvēki, 13 mūziķi un 6 dejotāji, dejotājas. Es, protams, ka šajā skolā nestrādāju ilgi, tie ir nieka 7 gadi, bet arī tie, kas strādā ilgāk, teica to pašu, ka tik lielisks kurs mums sen nav bijis. Tā kā es saprotu, ka baleta skola lielīs pati savējos, tad jau drīkst es lielīšu tikai savējos. Ja, un patiešām tas tā ir, un par to liecināja kvalifikācijas eksāmen, kur no 13 mūsu absolventiem 9 saņēma novērtējumu 10, tātad izcili, 1 novērtējumu 9, tātad teicam, un 2 novērtējumu 8, tātad ļoti labi. Tātad no 13 9 bija desmitnieki. Un pirmie, protams, vispirms es gribētu par to teikt paldies vecākiem, bet vecāki jūs jau saņēmāt paldies no paša dārgākā, kas jums ir no saviem bērniem, tāpēc es vairāk par pedagogiem. Un milzīgs paldies visiem pedagogiem, kas šo gadu laikā ir strādājuši ar jauniešiem, bet visvairāk, protams, jūsu specialitātes pedagogiem Dinai Atei, Sergejam Usolkinam, Mājai Prēdelē, Dacei Pūcei, Cintrai Knābei, Inesei Štrālei, Olga Isakovai, Ludmilai Girskai, Inesei Milzerājai, es ar kas neaizmirst nevienu jūsu skolotāju, un brīnišķīgiem koncertmeistariem Natālijai Zandmanei, Ilzei Dzērvei, Jānim Rinkulim, Leldei Paulai, Sandrai Jāleņeckai, Ievai Šmitei, Zaramai Ginsburgai un Ģirtam Bīrītim. Paldies jums, aplodējies jums! Bija ļoti liels prieks, kad kvalifikācijas eksāmenu komisijas locekļi runāja tieši par ieguldīto milzīgo skolotāju darbu un lielo atdevi, kas ir nolasām jūsu eksāmenu priekšnesumos. Paldies jums vēlreiz skolotāju, paldies skolotājiem, kas sagatavoja jauniešu centralizētiem eksāmeniem. Jolantai Lapiņai, Iritai Brūverei, Aijai Strautiņai, Aijai Zvaigznei. Bet īstenībā, protams, ka vislielākais paldies par to, ka jūs tādi skaisti, gudri, talantīgi un vispār neiedomājami lieliski sēžat šobrīd uz šīs skatuves, ir jūs skolotājai, kas sēdēja jums klāt, kad jūs tur 7. 8. klasē ārdījāties pa 4. stāvu, kas vienkārši sēdēja jums klāt, kas ir vienmēr cīnījusies par jums kā labu māti, kas nestoties to, ka ik pa brīdim ir iesprāvus pie manas kabinetā ar stāstiem, cik tas viss ir šausmīgi un to neviens cilvēks parastais nevar izturēt. Un tad, kad es arī mēģinu reaģēt, tad izrādās, ka viss ir absolūtā kārtībā un vispār nav par ko uztraukties. Tā vienmēr ir bijis. Jolanta, paldies tev par tavu pašaizliedzīgo darbu skolā un paldies tev par to, ka viņi šeit mums tādi ir kādi. Kvalifikācijas eksāmenu komisijas atzīmēja arī to, ka vairākiem no jums
šīs uzstāšanās, šīs priekšsarsums bija labākais, kas līdz šim ir dzirdēts, atzīmē jūs izaugsmi, un patiesībā tas ir pats svarīgākais, ka jūs šajā skolā esat auguši. Un tā ir viena no lietām, ko es gribētu novēlēt, lai jums izdodas arī turpmāk. Lai izdodas visu laiku augt, samērīt sevi ar to, kāds es biju vakar aizvakar pirms 10 gadiem. Un saprast, ka šodien es esmu labāks, gudrāks, talantīgāks. Šis gads, kas jums bija pēdējais šajā skolā, un jūs bijāt paši lielākie, tā teikt, nopietnākie šīs skolas dalībnieki. Patiesībā mums mācīja daudz un dažādas lietas. Tas bija tāds īsts mācību gads. Un tās lietas ir tādas, ka viena, piemēram, nekas šai dzīvē nenotiek pats no sevis. Vienmēr kādam ir jāiet un jāsāk kaut ko darīt. Un tas ir stāsts par, piemēram, projektu Mani pirmā skatuve, ko mēs iesākām darīt, kas ir nesis pirmos augļus, un atkal mācību, ka darbs nesīs augļus. Un mēs ceram, ka tāds notiks arī turpmāk. Tāpēc ejiet, sāciet. Esiet iesācēji. Sāciet labu. To, par ko jūs esat pilnīgi pārliecināti, ka to vajag uzsāciet. Ja jūs to nedrīsiet, neviens to nedrīs. Vēl viena lieta, šis gads beidzās ar dažiem bēdīgiem notikumiem, bet arī tas, tā ir zināma mācība par to, ka nekad neaizmirsīsim pateikt tiem, kas mums ir apkārt labus vārdus. Nekad neaizmirsīsim pateikt paldies. Tu esi svarīgs, es tevi mīlu, un visas šīs lietas, kuras mēs bieži vien domājam, ka mēs to pateiksim rīt. Mēs to izdarīsim pēc nedēļas. Šodien nenākošgad. Var gadīties, ka tā nenotiek. Un otra, vēl ko mācīju šis gads, ka vienkārši mīliet sevi. Un to, protams, šodien ir ļoti moderni teikt, bet tas, ko es saprotu ar mīliet sevi, ir kopiet sevi, kopiet savu garu, pastāvīgi, neatlaidīgi un visu laiku kopiet savu ķermeni, jo viņā šis gars dzīvo. Citā tam garam nebūs, kur palikt. Ja jūs tā darīsiet, tad varbūt bēdīga mācība jūsu dzīvē būs krietni vien mazā. Paldies, cienītie vecāki, par, un arī jums par dāvanu skolai, par dāvanām skolai, es teiktu, kas ir tādas ļoti dzīvīgas, dzīvelīgas, un cerēsim, ka tādas būs arī turpmāk. Paldies jums milzīgs par to, ka šis cilvēka, kurš ir rakstījis brīnišķīgākās kora dziesmas, un kura vārdu nes mūsu skola, ka viņam nebūs tik vientuļi tur tajā pagalmā viņa piemineklim, ka viņa apkārtne būs košāka, augošāka, un tas, ka tā ir tieši ābele, man liekas, arī tā zināmā mērā simbolisti, jo ābele nes augļus. Un atcerēsimies, ka vakar, kad jūs stādījāt to ābele, skolotāja Lapiņa apsolīja, ka viņa augs, mēs nezinām, cik garu viņa augs, ja? Skolotāja Lapiņa apsolīja, ka būs par garu, viņa uzkāps tajā ābele un apgriezīs. Un jūs savukārt solījāties, ka jūs pēc cik tur gadiem pie tā sābala satiksieties, un es jūs vietā noteikti to darīt, kaut vai tā iemas dēļ, lai redzētu, kā lapiņa kāp jāglē. Jā. Viņieši kungs teica par to, ka neaizmirstiet māte zemi, kas ir mūsu skola, un es gribētu teikt, ka, un arī viņš noteikti nedomā, ka tas ir tikai materiālā izteiksme, jo patiesībā materiālā izteiksme nu, nav pats svarīgākais dzīvē. Es jūs aicinu nest atpakaļ savai skolai pašu dārgāko, kas cilvēkam ir laiku, enerģiju, sevi. Nāciet atpakaļ strādāt uz savu skolu, jo jūs vislabāk zināt, kā šo mūziku no vieniem pirkstu galiem nodot uz nākamajiem. Dariet to, mēs jūs gaidīsim, jūs esat mūsējie. Un vispār,
Dzīvē ir ļoti svarīgi, ja tev ir savējie. Turieties kopā, veidojiet kopīgus projektus, kā mēs jau redzējām pirmie. Jau ir izveidot, un tas ir ļoti, ļoti labi, jo savējie sapratīs. Svešie var arī nesaprast. Es vakar biju brīnišķīgas studijas lieliskā izlaidumā, kur vada absolūti ģeniāls cilvēks, un no labākiem piemēriem ir jāmācās. Un viņš teica absolūti ģeniālu izlaidumu runu, kuru es varu citēt pilnībā. Un šī runa bija tāda, nu tā, viss ir laimīgi beidzis. Citāda beigas. Tāds es jau esmu stipri aizrunājusies, bet nobeigumā, nu, gribu pateikt arī jums to, ko es saku vienmēr. Šai dzīvē ir divas milzīgas vērtības. Brīvība un mīlestība. Abas divas ir ļoti dārgas, ļoti grūti iegūstamas. Lai jums dzīvē nekad nepietrūkst, neviens, ne otrs. Krievu klases audzinātāja,
pirmai mani skolotāji šajā skolā, Inesei Zerkalē, kura, kā es saprotu, arī šeit šodien diemžēl nav. Bet man ir vēl ļoti svaigas atmiņas par šo skolotāju. Bija ļoti interesantas stundas ar viņu ārpus stundu. Ļoti daudz varējām viņu runāt, bija ļoti interesanti. Vispār paldies visiem! No tad mūsu priekšnesums. Lūdzu! We'll be right back.
profesora Mānai, direktora vietniecei, mācību darbā direktora rīkojuma nolasīšanai. Savukārt jauno izpildītāju konkursā Inese Galāte Stāvāne 2019.
dzirdējās mūsu izglītības iestāžu izglītības programmas Rīgas izmetas vēlētāju klases konkursā iegūst pirmo vietu. Savukārt Augusta Dambrovska 9. Starptautiskā jaunā izpildītājā mākslinieka konkursā vijolniekiem altistiem čelistiem 3. Thank you.
Nākamā Aleksandram Avramecam, mūzikas pianists, koncertmeistars. Thank you.
mūsu skolā jau ir kļuvusi par tradīciju, ka māsas un brāļi sveic savējos svētkos. Tāpēc dosim pavārdu Katrītas māsai, 8. Klases skolniecei Annai Kobeckai, kura kopā ar 1. Kursa audzēkni Alīni Briedi un 2. Kursa audzēkniem Madaru Vežali un Katrīnu Krastiņu, klavēšu kvartetu sastāvā atskaņos Semjuela Bekata skaņu darbu kafēnīcā. Pedagogs Gunārs Kļaviņš. Lūdzu. Jolantai Lapiņiem par sadarbību, jo ārkārtīgi liels tas mūsu
ikdienas darbs ir sadarbībā. Emīla Dārziņa skola un baleta skola. Tādēļ bez jūsu atbalsta, iesaistas, ieinteresētības nekad droši vien mēs neizdotos mums tāds rezultāts. Un es gribēju meitenes jums papildināt mazliet no izlaiduma koncerta. Mums ir tas gods, ka mums ir izlaidums vienmēr Latvijas Nacionālā operā, kur meitenes var rādīt savas prasmes. Šodien, kad jūs sveicāt pedagogus, es ievēroju, ka jūsu prasmes un zināšanas iegūtās ir lieliskas. Man ļoti patika šis. Mazliet pietrūka šis. Ja jūs atceraties, tas bija lieliski, un es domāju, ka tas pietrūka arī Līvai, kur šeit zālē sēž, un es ļoti, ļoti priecājos, ka jūs esat šeit līdz galam izturējis šos te gadus. Es zinu, ka nebija viegli, es zinu, ka ir bijušas grūtības, bet es ļoti, ļoti priecājos, ka jūs esat līdz galam to izturējuši. Es ļoti gribu jūs iedrošināt doties tālāk, ticēt saviem sapņiem, uzdrīkstēties, izvirzīt mērķus un sekot tiem. Un es ticu, ka jums izdosies. Un tieši tā kā Iveta teica, es ļoti, ļoti ceru, ka jūs atgriezīsieties skolā. Lai jums veicās! Vārds Ilzē Rutkonskai, direktora vietniece izglītības jomā rīkojuma nolasīšanai. 2019. gada, 14. jūnija, direktora rīkojums. Pamatojoties uz mācību gada laikā uzrādītajām sekmēm un kvalifikācijas eksāmena rezultātiem, profesionālā kvalifikācija valētāju tiek piešķirta Helēnai Atslēdziņai, iesaistīšanos skolas un ārpus skolas pasākumos. Samanta Kirsānovē. Arī Samanta. Saņem pateicību par atsaucību un aktīvu iesaistīšanos skolas un ārpus skolas organizētajos pasākumos. Arinē Kuzinē.
Latvijas baleta konkursā Liepājā ieguvusi pirmo vietu laikmetīgajā dejā, otro vietu klasiskajā dejā. Kā arī saņemt pateicību par atsaucību un aktīvu iesaistīšanos skolas un ārpus skolas organizētajos pasākumos. Nikola Hanna Rosenberga. Krista Štrausa. Krista 13. Starptautiskajā horeogrāfijas konkursā Rīgas pavasars ieguvusi pirmo vietu. 5. Starptautiskajā baleta konkursā Liepājā ieguvusi pirmo vietu laikmetīgajā dejā un pirmo vietu klasiskajā dejā. Kā arī Rīgas horeogrāfijas skola, Lužikā Emīla Dārziņa mūzikas skola, ir šogad izraudzījusies savu pretendentu Latvijas simtgada stipendijai. Un šogad šis pretendents ir Krista Štrausa. Par īpašiem izciliem mācību sasniegumiem, par iesaistīšanos skolas, ārpus skolas organizētos pasākumos, par iniciatīvu, par te varētu turpināt ilgu un dikti, jo Krista ir ļoti aktīvs audzēknis, nu jau absolvents. Visi labākie vārdi būtībā ne tikai par mācību sasniegumiem, bet arī par sabiedrisko dzīvi. Tādēļ Kristē tiek piešķirta Latvijas simtgades stipendija. Vārds sveicinājums. Thank you.
Gurbičai. Dārgie apsolventi, pietrūpīgie skolas gadi jau ir aiz muguras. Tas, kā veidosies jūsu tālākais dzīves stāsts, tagad ir atkarīgs, būs atkarīgs tikai no jums pašiem. Dodoties ceļā, neaizmirstiet paņemt līdz darbu mīlestību. Tā, protams, nebūs garantija veiksmē, bet palīdzēs tuvoties, lai sasniegt jūsu iecerētās virsotnes. Nu, vēl jums saglabāt turpmāk jūs apņēmību, sirds skaistumu un esiet cilvēcīgi un varbūt arī pēc dažiem gadiem vai jau kādu laiku periodu blakus Emīla Dārziņa portretam šai rāmītī un tukšajos rāmjos varbūt parādīsies arī jūsu foto. Esiet laimīgi! Sveicu. Es gribu jums novēlēt, lai turpmāka dzīve jums nu, pēc iespējas būtu tik vislabi, ka jums bija šeit, un lai visi jūsu sapņi piepildītu. Apsveicu! Krāšņās čelles skaņās kopā ar Elfrīdu un Vladislavu. Lūdzu. Thank you.
Tagad vārds trešā kursa audzinātājai, skolotājai Jolantai Lapiņai. Es nodomāju, iemācīšos spēlēt mūzikas instrumentu. Es pat nopirku ukulēli. Man pat ir viss, lai es noskaņotu stīgas. Nē, es šodien spēju spēlēt, jo es sapratu laikam, ka mums katram ir jāatrod tā lieta, ko mēs spējam darīt lieliski. Man liels prieks, ka jūs esat atraduši to, ko jūs spējat. Nu, es spēju mācīt un es spēju jūs mīlēt. Mīlestība vispār ir jocīga lieta, viņa paceļ, viņa spārno, viņa dod spēku. Pakaļ bija temperatūra. Šodien nav, jo šodien es esmu kopā ar šitiem cipariņiem mīļajiem. Tāpēc mīļie, mīliet. Mīliet un esiet kopā ar tiem, kas jūs mīl. Pēc šķita mums nav laika. Mums ir tikai svarīgi būt kopā ar mīļajiem. Dāvāt viņiem savu prieku un neaizmirst viņus. Neaizmirst mani. Un galvenokārt neaizmirst vecākus. Paldies, mīļie vecāki. Es domāju, es saukšu vārdus, teikšu otras runas, cik paldies jums. Es dzirdu to pat neaktī runa. Bet kad es sapratu, man visi vecāki jānosauc. Katrs man ir nācis pretī ar palīdzību, ar iztaujāšanu vai nevajag kaut ko palīdzēt. Vai arī neprasot ir izdarījuši. Es tagad saprotu, kāpēc man ir tik fantastiski bērni, jo viņiem ir fantastiski vecāki. Cilvēks, ja viņam ir spēcīgas saknes, viņš ir spēcīgs. Viņš spēj augt, plaukt, dot augļus un būt vēl spēcīgāks nekā diemžēl vecāki. Bērniem ir jāpārauk jūs. Un paldies, mīļie vecāki, ka jūs esat, jā, jūs man esat fantastiski, tikpat fantastiski kā mani bērni, skolotāji. Paldies jums, ka jūs noticējāt viņiem, ka jūs viņus spējāt nospodrināt, noslīpēt. Turpiniet tāpat, jums nāk nākamā paudze. Varbūt divi ieteikumi. Pirmais, saprotiet, kad viņu problēmas, viņu, tās ir viņu, jums nav jālaiž dzīves sirdī, jums ir jāsaprot, ka jūs tur nevarat neko vainīt, viņiem tas ir jālabo. Un lai jūs spētu izturēt, mīliet sevi, pasaudzējiet, nav jāstraudā naktas stundās pa virsu. Bet tā kā viņiem ir izcili pedagogi, paldies jums. Un tagad mani mīļie cipariņi. Es šodien viņus varēju nopučot, iespējams, ka pēdējo reizi, varbūt, kad vēl atnāks. Un vispār ir man dažu arī pirmo reizi. Paldies, ka jūs esat. Dzīve, tas ir kāpumi, kritumi. Izbaudiet viņus. Kādas tas rada jūsos spēku? Un iespēja turpināt dzīvi. Jūs esat tie, kam jūs ticat. Jūs esat un dzīvojat tā, kā jūs ticat, ka jūs tā varat dzīvot. Tāpēc ticiet, mīliet, lidojiet, audzējiet spārus, atlidojiet uz šejieni. Jā, šeit jums būs jālido katru gadu, jo jums tagad ir viens kopējs, adaptēts bērņuks. Ābene pie dārziņa. Viņa būs jāapkopi. Es jūs aicināšu ciemos. Es domāju, ka es teikšu daudz vārdus viņiem, bet es laikam mēs nevaru neko pateikt, jo viņi vienkārši ir fantastiski. Viņi ir fantastiski, mīļi, superīgi. Es jūs mīlu. Kā jūs mazliet cipariņi, jo izauguši par lieliem skaitļiem un ar vienu kā jau esam lielajā dzīvē, arī mēs jums gribam kaut ko pateikt. Jūs esat bijuši ar mums gan vieglos, gan grūtos, gan lielos, gan mazos brīžos. Mēs varbūt nebijām tā paklausīgākā klasa, bet mēs gribam jums atgādināt, ka jūs mums iemācījāt cieņu, sapratni un mīlestību, un jūs mums
mums visiem esat kā otrā mamma. Iekulties nepatikšanās, izmetot klases atslēgu logu vai varbūt no stundām, izdomājot simtiem attaisnojumus. Jūs mums nekad neesat nosodījusi, nekad par mūsu nedarbiem. Jūs esat mūs pieņēmuši tādu, kādu mēs esam. Un jūs esat izcils piemērs, kādu katrs audzēgnis vēlētos savu klases skolotāju. Mēs jūs ļoti mīlam un paldies par visu, ko jūs esat ieguldījis un paldies par lielo mīlestību. Tagad ir laiks citajiem dot vārdu, tāpēc ļausimies fantastiskajos un sarežģītajos ritmos kopā ar Edvardu, Kasparu un viņa kolēģiem. Lūdzu!
organismus, bez kura skola nemaz nav skola, tā ir skolēna padome. Un šogad, kad es tā skatos, mēģinu atcerēties, cik mēs esam daudz, man liekas, mēs esam ļoti daudz. Un šogad, diemžēl, no mums ir projām, es neatceros par šiem gadiem, cik es šeit esmu, cik, ka tik liels skaits ir bijis, un tie ir veseli pieci skolēni. Un, kādā ziņā, mēs man pateiktu paldies arī pašā domas vārdā. Mēs abas divas ar Katrīnu. Un kā pirmās, kurā mēs varam teikt paldies, ir tāds lielisks duo Katrīna un Katrīna. Man liekas, ka neviena klasa nevar pastāvēt uz tādu, tādu lielisku kombo. Tā kā lūdzu. Tā, ka mēs nākamās ir Dīnas Čīgas stīdenietes, Arina, Santa un Annija. Paldies, ka cenam, ka viņas vēl iesaistīsies kādos projektos, arī pēc skolas beigšanas. Mums pieder tik daudz, ka mēs gribam vairāk aiz atpāršņu skriet arvien tālāk un tālāk, jo sapņiem nav beigu. Šie vārdi mūs noved līdz mūsu pēdējiem priekšnesumam. Sveiciens visai skolai un visiem, kas šodien ir atnākuši.
nofotografēties pie mūsu dāvanas skolai. Mums ir daudz dāvanu izrādās. Baleta skolai dāvināta riteņu novietne, ābele iestāvīta, un Latvijas vecākiem vesels mežs ar krūmiem pie dārziņa pieminekļa. Tātad nofotografējamies, palaižot jaunos pa priekšu. Un pēc tam sagaidām viņus uz klīņģeri un arī pamīlojamies. Paldies jums!